Noslēgumam tuvojas seguma atjaunošanas darbi Rūpniecības ielas posmā Madonas pilsētā vairāk nekā 3,5 km garumā. Tā ir Madonas pilsētas tranzīta iela, kas ir iekļauta valsts reģionāla autoceļa P62 Krāslava Preiļi Madona maršrutā un ministru kabineta apstiprinātajā valsts autoceļu un valsts autoceļu maršrutā ietverto pašvaldībām piederošo autoceļu posmu sarakstā. Tas ir atjaunots pats virsmas segums 4 cm biezumā. Un naudas izteiksmē tas ir vairāk kā 540 000 eiro. 70% ir Latvijas valsts ceļa nauda un 30% ir pašvaldības dotācija. Tranzīta ielas, kāds ir apvecējuši, finansē gan valsts, gan pašvaldība un izdevās saņemt no valsts ap 600 000 eiro finansējumu. Pašvaldība pielika savu daļu un tāpēc šo asfalta posmu tieši šo apveceļu izdevās rekonstruēt un tāpēc tieši to darījām šajā gadā. Pēc pāris gadiem jau noteikti tā nauda būtu lielāka, jo virsmas segums kopš 2008. Gada, kad viņu te izbūvēja, bija tikai uzturēts, bet nekas liels nebija arī darīt šim posmam. Un tas arī var teikt pēdējais brīdis, kad tas bija vēl paveicams par šīm naudām un arī tas, ka netika prasīts sadārdzinājums no būvnieku puses, jo cik es vadu projektus, tad visur gan šī kara apstākļos, gan jebkādus citu sadārdzinājumu, degvielas un tā tālāk, visur ir sadārdzinājumi. Šeit kā noslēdzās iepirkums, tā arī pa tādu naudu viņi ir uzbūvējuši un ļoti kvalitatīvi, kas nevienmēr ir lētākais piedāvājums atbilst šī augstākai kvalitātei. Tad šeit Sijā Limbažu ceļa ir lētākais un, es domāju, pats kvalitatīvākais, ko mēs varējām sagaidīt. Paralēli šim lielajam apaceļa projektam, kas bija Madonas pilsētā, šogad pabeidzam Madonas pilsētas ielu pretputekļu apstrādi jeb virsmu uzklāšanu visām pilsētas ielām. Tas 5 gada garumā pa dažām ielām katru gadu šogad pēdējās, un Madonas pilsētā vairs nebūs grantēto ielu. Līdztekus tam tiek ieskicēta arī nākotnes perspektīva un uzdevumi. Tas, pie kā Madonas pilsētā turpmāk, manuprāt, ir jāpievērš pamata uzmanība, ir Zābara iela Kalpaka iela, kas ir daļai arī Madonas apveceļš tikai po otru pusi. Tur ir vajadzīgs jauns asfalta segums, runājam ar valsts ceļiem, varbūt arī to var pārvērst pa tranzīta ielu un piesaistīt valsts finansējumu, iespējams, ka tas izdosies. Ja ne, tas ir jādara pašvaldībai. Un Madonas novadā šogad ļoti nozīmīgs projekts ir tilta pārbūve Jaunkalsnā novadā, kas ir uzsākusies, tilts pār Vesetas upi, kas savieno valsts mežiem un arborētumu. Arī bija valsts dotācija un pašvaldības līdzfinansējums, darbi ir uzsākti. Un Madonas novadā kopumā ir vēl ļoti nozīmīgs projekts Madona Cesvieni Dzelzo P37, kas ir darbos un pabeigsies nākamajā vasarā. Un runājot ar valsts ceļiem, tad P30 Madona Vecpiebalga ir projektēšanas stadijas noslēgums un tuvāko dažu gadu laikā vajadzētu būt arī šim posmam pabeigtam un arī cēsim būt jauns savienojums ar Madonu. Jāpiebilst, ka nu pat atklāts arī pārbūvētais ceļa posms no Ļaudonas robežas līdz tā krustojumam ar autoceļu P62, kas ļaudoniešiem ir ilgi gaidīts un gana sūri izcīnīts asfalta segums uz novada centru. Sandra Zariņēlvis, Cāzars, RedTV.